Nu, jau bijušais vienotības vecbiedris Normunds Orleāns, kurš marta vidū ar valdes lēmumu un organizācijas tika izslēgts par to, ka esot notarījis būtisku kaitējumu partijai, šodien atgriezās no ceļojuma un bija gatavs intervijā vairāk komentēt informāciju, kas tika minēta viņa iesniegumos. Šai sarunā jau konkrētāk izskan persona, kur esot nodarbojusies ar skaidras naudas apriti partijā, bijušais ģenerālsekretārs Artis Kampars. Ko es redzēju saviem kolēģiem, ka uz galda bija aploksnes vai pirmais burtiņš uzrakstīts vai vārds, ja? Un pēdējo maksājumu Kampars ienāca, manu kolēģi iedeva rokās un tā. Pēdējo par tas varēja būt par pagājušo gadu janvārī, ja, viņš teica, tagad būs savādāk un viss un tā. Nu tā. Arī šo, protams, kolēģi baidās uz viņiem izdarīt spiedienas. Bet 650, tad bija tāds kvarēs, vai tas ir tāds apkuvenējs? Vai tas ir jo tas arī mainījās no tā, es savu auto braucu, ja, cik jā. Es to degvielu arī nobraucu, ja, tu arī tad viņu pieliku un, protams, viņš sekoja visam. Pirms nedēļas sarunā de facto Kampars gan jebkādus skaidrs naudas maksājumus partijas vai apvienības jaunā vienotība vajadzībām noliedza. Jūs varat tad apliecināt, ka nekādi Arī varbūt likumīgi, bet skaidrās naudas maksājumi jaunās vienotības vai vienotības birojā norēķini kaut kādi ar skaidru naudu nav bijuši tajā laikā. Jā, es to varu apliecināt pilnībā. Tomēr tagad Orleāns stāsta, ka skaidras naudas aprite vienotībā bijusi biežāka un neesot bijusi saistīta tikai ar biroja darbinieku atalgojumu vienu. Mums nekad nav tur bijis tāda vajadzība, ka tur biroja kaut ko vajag, bet nu, nezinu, kasē naudas nav. Un kad tad jāuzrunā Kampars, un to viņš sagādā to skaidro naudu, tur kaut kādiem, nezinu, pasākumu apmaksai, tur nezinu, ēdināšanai, vēl kaut kam. Es, protams, informēju, ka cilvēkiem ir jāmaksā, kad mums ir kaut kas noticis, kad vajag naudu. Viņš saka, nu, nopērc tu, es nopērku un piestādu viņam čeku. Viņš apskatās, ka jā, tiešām tas ir izdarīts, un viņš man atgriež naudu. Bet uz konta atgriež vai kā vai skaidrā? Viņš man vai skaidrā, man, nu kā, jo es jau skaidrā. Jā. Līdz ar to viņš jau kamat personu šo čeku var iedot grāmatvedībā, un viņš saņem no sev naudu. Vai nu skaidrā tu izņem vai uz konta, tas jau ir likums to atļauj. Jā. Bet vai viņš to darīs? Vai viņš, es domāju, kad nē? Es domāju, kad nē. Kad viņš gadiem šito pludinājis cauri. Un... Orleāns turpina uzsvērt, ka pie tiesībsargājušajām iestādēm vērsies tikai tad, kad sapratis. Vienotība šos jautājumus nerisinās. Viņš esot vēlējies vien to, lai partija iesniegtu valsts ieņēmumu dienestam labotas deklarācijas un samaksātu sociālo nodokli par iepriekšējos gados biroja darbinieku reāli saņemtajām algām. Par to viņš runājas arī partijas ētikas komisijas sēdēs. No partijas saņemtajos dokumentos tas gan nav redzams, stāsta Kārlis Orleāns, bijušā vienotības biedra dēls un advokāts. Ētikas komisijas atzinums pilnais, kurā tad lēmumā, kurā tad konstatē, nu, kas tad ir sniegt par informāciju, kas ir uzaicināt kādu cilvēku, nu, tad, lai no tā ir skaidrs, jo pašlaik ir nu, uz divām lapām teksts, ka nu, paldies, jūs sniedzāt informāciju, bet nu, tur mēs neko neatradām, mēs vēl kaut ko tur pārbaudīsim. Nu, tā visai formāli, lai it kā kaut kas notiek, bet nu, tā skaidrība arī pat mums nav, līdz ar to atbildēt uz jautājumiem, presei, žurnālistiem un sabiedrībai vispār ir grūti, jo nu, pašlaik tā komunikācija ir nu, it kā no viņa puses atvērta, bet faktiski nu, tas tā nav. Orleāns jaunākais apgalvo, ka partija un arī apvienība jaunā vienotība vilcinoties ar paskaidrojumu sniegšanu gan iestādēm, gan tiesai, kurā celta civilprasība par nelabēlīgu seku radīšanu un nevienlīdzīgu attieksmi. Savukārt vienā gadījumā esot sniegta pat nepatiesa informācija. De facto pārliecinājās, ka paskaidrojumos valsts darba inspekcija jaunā vienotība skaidro, kāpēc 2023. Gadā kavējusi Orleānam algas izmaksu. Tas esot noticis darbinieka paša vainas dēļ, jo viņš iepriekš esot noklusējis, ka ir valsts amatpersonas statusā. Pēc pašvaldību domas deputātiem partijas no valsts finansējuma mēnesi nedrīkst izmaksāt vairāk nekā vienu minimālu algu. 2023. Gada janvārī KNAB informējas vienotību, ka Orleāns ir pašvaldības deputāts un uzlicis partijai par to sodu. Tagad jaunā vienotība apgalvo, ka tikusi mānīta, un Orleāns ar savu bezdarbību esot radījis tai zaudējumus. Tāpēc viņam pateikts, ka alga kavēsies, pret ko viņš neesot iebildis. Konkrētajā gadījumā pirms kārtējās algas izmaksas persona tika informēta, ka, ņemot vērā, ka persona nebija ziņojusi vadībai par savu amatpersonas statusu, algas izmaksa iespējams kavēsies saistībā ar ierobežojumiem, kas attiecināmi uz atalgojumu izmaksu valsts amatpersonai no piešķirtā valsts budžeta finansējuma, kas ir politisko organizāciju pamatfinansējums.
De facto pārliecinājās, ka Knabi jauno vienotību sodīs par vairākiem pārkāpumiem 2021. Gadā. Uz Orleānu attiecas pārmaksa 1160 eiro apmērā par visu gadu, taču bijuši arī citi, vairākos 10 000 eiro mērāmi pārkāpumi. Kopējais sots partijai par to visu bija 700 eiro. Tomēr apgalvojumiem, ka jaunā vienotība līdz 2023. Gada janvārim nezināja par Orleānu deputāta statusu, ir grūti noticēt. Pirmkārt, vēl nesen tas bija norādīts partijas mājaslapā. Otrkārt, 2021. Gada vidū, pirms pašvaldību vēlēšanām, kurās Orleāns bija jaunās vienotības saraksta līderis Mārupes novadā, apvienība savos sociālajos tīklos publicēja šādu video. Orleāns, Normunds Orleāns, šīs dienas līderis zem lupas, pieredzēja šoreiz cilvēks ļoti, ļoti pašvaldību jautājumos, tepat pierīgā zina visu par šīm lietām. Un, Orleāns arī uzskata, ka no partijas izslēgts neievērojot procedūru. Jaunās vienotības saimes frakcijas vadītājs un partijas valdes loceklis Edmunds Jurevits atklāja, ka lēmums par Orleānu izslēgšanu esot bijis vienbalsīgs. Iemesls esot bijis tas, ka izgājis partijas iekšējās procedūras, viņš esot sācis par nesaskaņām runāt publiski. Es domāju, ka šie noteikti nav vieglākie laiki mūsu politiskajai partijai, un skaidrs, ka mums pašiem, gan ikvienam, gan partijas biedriem, gan arī man, gan valdes locekļiem visiem kopumā ir jādomā, kā ir īpaši no, varbūt arī nelīdz galam pareizas komunikācijas ar sabiedrību mācīties un labāk skaidrot, ātrāk iespējams skaidrot lietas, lai arī atgūtu sabiedrības uzticību. Tikmēr cita partijas valdes locekle, izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša domā, ar Orleānu izslēgšanu partija pat aizkavējusies. Būtībā es domāju, ka izslēgšanai vajadzēja notikt jau stipri senāk. Tas nav stāsts nekādā veidā par naudu, tas ir par to, kā tiek veikti darbi. Nu, manā skatījumā ir pienākumi un cilvēkam jādara savu darbs. Kas notiks, ja tomēr izrādīsies, ka iestādes secinās, visi vai kaut daļa Orleāna pārmetumu nav nekādi apmelojumi un konstatēs pārkāpumus vienotības darbā. Vai partijas valde nav pārāk pasteigusies? Frakcijas vadītājs Jurevits saka, ja būs jauni apstākļi, būs jāpieņem jauni lēmumi.